Viss, kas man bija jāizdara, jānoliek televizoru pults un jāaiziet rajonā. Kā sauc šito aktivitāti? Lipīgā bumbiņa. Sanāk, arī pasīs šito darot? Diezmien. Nopietni? Jā. Gatavs? O, ar pirmo! Principā, kur pagriezies, tur var pasportot. Var jums arī bišķi pamētāt? Jā. Sodiņus uzmetam? Nē, mīnus. Davai, bišķi mīnus. Čempions. Ej, var arī jums bišķi futbolu uzspēlēt kaut kādu mazo, kaut kādu crossbar vai kaut ko? Jā. Var es tev bišķiņu vārtos pastīšu? Nu, pagadiem, man spēlēju penalti. Es līdz izspēlēju. Ko jūs skalojat, banāns? Nē, penalti. Ā, jūs penalti? Pozitīvi arī tas, ka nav pašam savu sūdiņus jāņem līdzi. Rajanā Džeki draudzīgi. Šeit man vārto stāv Džek no Latvijas izlases. Jā! Jā! Ilvi, tas bija pat smulki! Ja tu trāpi augšējo štangu, es skrienu vienu apli. Vispār ir! Viens aplis. Upsīs! Labi, sevi paskried. Kopā ir jautrāk pie mēs skriet, tāpēc sarunai maz sacensības. Uzskriesim sprinta. Kurš ātrāk? Ja? Kurš teiks 1, 2, 3 starts? Reka, vēl tīri tā, vēl uz spēku arī var sev pārbaudīt, pievilksimies ar Džekiem. Es gan esmu krietni vecāks, bet es arī esmu smagāks un tizlēks, tā kā. Kurš sāk? Negrib pirmais būt. Viens, divi, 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 trīs. Nopirdies? Sešpacim. Sešpacim. Sešpacim, tas ir pārspējiem. Tas ir triks? Jā. Labi. Tas ir parkurs, jā, labi. Īstumā es pats pirmo reizi redzu, kā ārā var spēlēt pingpongu, jo gadījumā nav tā, ka īstumā reti, kad var uzspēlēt, jo vējuši traucē. Op, jā, op, op, op. Sajūt bumbiņu. Op, viens, viens. Jā. Atcik pats bieži šitā spēlē ārā tieši. Kā labs laiks, tad jau var atnāk. Viss? Kas man jādara? 10 reizes jāpiepumpējās. Paldies par iespēju pasportot ar jums. Reāls atnāca viens pats. Bet redzat, nu, braukus baigas nedabūju. Mēs vēl neesam čomi ritīgi. Bet tas, ka var pasportot ar jebkuru svešinieku, tas skaidrs.